Re, viss ēters ir te! Lai arī gripa jau plosās pilnā sparā un sasniegusi epidēmijas apmēru, arī šobrīd ģimenes ārsti aicina iedzīvotājus vakcinēties pret gripu. Jau rudenī vēstījām, ka pieprasījums pēc valsts apmaksātām vakcīnām šo sezonu pārsniedz piedāvājumu un visiem bezmaksas vakcīnu varētu nepietikt. Kur pašlaik var saņemt valsts apmaksātu poti pret gripu, skaidroja Vita Anstrate. Ārstu prognozes par to, ka šo sezonu gripas vīruss būs īpaši aktīvs, ir piepildījušās. Jau gandrīz mēnesi Latvijā plosās gripas epidēmija, un ar gripas vīrusu sasirgušo skaits tikai pieaug. Pagājušajā nedēļā vien klīniski apstiprināti 557 saslimšanas gadījumi. Zināms, ka vienīgais veids, kā sevi droši pasargāt, ir vakcinācija pret to. Un īpaši riska grupas tika aicinātas potēšanos neatlikt. Vakcinēties pret gripu nav par vēlu, jo Latvijā, teiksim, saprast, ka gripas epidēmija valkās parasti līdz 12 nedēļām. Pirmā parasti ir A gripa sezonālā. Un pēc tam lielākoties uz pavasari jau aiziet B gripa. Tas nozīmē, ka cilvēki, kuri saslimst ar A gripu, var paspēt izslimot uz pavasari arī ar B gripu. Tā mēdz būt. Liela interese par vakcināciju bijusi rudens beigās. Vakcīnu vienā brīdī bija ļoti maz. Tikko es biju nogājis aptiekā, uz šobrīd aptiekā stāv 7 vakcīnas. Ja pacientam tāda vēlme ir, pat šobrīd es varētu 7 cilvēku šodien novakcinēt. Arī slimību profilakses un kontroles centrā aicina saņemt poti. Īpaši tos iedzīvotājus, kuriem tā pienākas bez maksas. Un tādi ir bērni, seniori, cilvēki ar hroniskām saslimšanām un vēl citas riska grupas. Par iespēju potēties gan vispirms jāpaveicā ģimenes ārstam. Ja ģimenes ārsts nepotē vai viņam vakcīnu nav, esot izveidots īpašs saraksts ar ārstniecības iestādēm, kurās vakcīnu var saņemt bez maksas. Tiesa, šādu iestāžu nav daudz un tās ir samērā maz pašvaldību. Tās ir apmēram 15, 17, 19 vietas, gan Rīgā, gan reģionos. Tā kā varētu būt situācija, ka tieši tajā pilsētā, kur cilvēks dzīvo, kad nav pieejama vakcīna, bet vakcīna ir iespējams sameklēt kādā citā vietā un veikt vakcināciju arī pa valsts līdzekļiem. Attiecīgi tas ir riska grupām. Konkrētajā sarakstā redzams, ka pat laban valsts apmaksātas vakcīnas pret gripu, neatkarīgi no ģimenes ārsta vai dzīvesvietas, pieejamas atsevišķās ārstniecības iestādēs un ārstu praksēs Rīgā, Liepājā, Tukuma novadā, Balvos, Gulbenē, Talsos, Ventspilī un Daugavpilī. Saraksts ir mainīgs. Vita Anstrate, Olofs Peršavicis, Latvijas televīzija.